Kā sakārtot savu finanšu veselību, kā parūpēties par sevi un mīļajiem, un kā galu galā citi tiek galā ar nērtiem brīžiem naudas lietās. Klausies Svedbank finanšu veselības podcastu ar mani, Karīnu Kulbergu, un piesako mums, lai nepalaistu garām jaunākās epizodes. Labdien visiem klausītājiem! Nu jau kārtējā finanšu veselības epizodē, un šī ir pirmā epizode, kur man ir jau kāda atgriešanās no viesa puses. Es domāju, tas ir lieliski ņemot vērā, cik nesens ir mūsu podcasts. Bet šoreiz nolēmām vēlreizīt aprunāties ar Anželiku Dobrovoļsku. Anželika, čau! Čau, Karīna! Nu, tad Anželika, mums jau bija, man liekas, ļoti forša saruna par to, kā Anželika pārvalda pati savu naudu. Viņa padalījās, kas ir viņas tips un triks, gan par to. Nu, Anželika, atzīsties, tev bija tā diezgan love story ar Excel, es saprotu, ja? Jā, ar budžetēšanu. ar budžetēšanu un Excel, jā, tāds mums arī ir pāris runātājs šeit bijušas. Bet šodien es gribēju mazliet vairāk parunāties ar tevi par tādu, nu, tādu kaut kur samērā apspriestu tēmu, no otras puses tādu, kas cilvēkus baigi baida. Nu, stāsts, protams, par tavu galveno darbības lauciņu un pensijām. Jo, my another love story. Tava otra love story, jā. Jo, nu, vienmēr, nu, tā, būsim godīgi, nu, tad, kad cilvēkam pasaka, viņš ir kaut kur skrējiena vidū, ir saule ārā, beidzot ir pavasaris, beidzot ir kaut kādas puķītes, lapiņas, putni, čivina, nu, kāda tur pensija, jā, bet, nu, visu laiku tā doma, vai es tur viņu esmu pareizi sakārtojis, vai es nočikojis, nu, kaut kur viņā, nu, tā backgroundā visu laiku kaut kur tomēr ar mums runā. Tad man to gribās, varbūt, sākumam pajautāt. Jautājumu par to, nu, cik tad bieži, cik tad reizes gadā, vai tas ir daudz, cik daudz laika. Nu, man, kā cilvēkam, nu, kas varbūt nestrādā finanšu nozarē, cik tad ilgu laiku ir jāvēlt vispār tam pensiju jautājumam, kā tu teiktu? Nu, es domāju, ka ir jāsaka ar to, ka jāpajauta sev, vai es vispār saprotu, kā strādā Latvijā pensijas sistēma, un ko es varētu no tas sagaidīt tad, kad es pensionēšos. Un ja atbilde ir nē, tad pirmais būtu laikam bišķiņ jāpapeta. Nu, šobrīd ir tā, ka ir ļoti daudz informācijas, protams, internetā, var ieiet mājaslapa Mana pensija LV, kur palasīt, var ieiet Svedbank mājaslapā arī apskatīties, gan kalkulātori. Izstāsti ļoti kondensēto versiju, jo es domāju, ka lielākai daļai mūsu klausītāji nu, no visām dzīves prioritātēm droši vien, kā strādā pensiju sistēma Latvijā, visticamāk nav iekļūst top 5. Tāpēc man ļoti patīk aiziet izņemot dažreiz. Tevi. Tāpēc man dažreiz ļoti patīk aiziet uz skolu un neskatoties uz to, ka tur tie 11 klasnieki vai 12 klasnieki skatās uz mani ar lielam acīm, kāpēc vispār tu šeit esi un kāda pensija, tad man ļoti patīk, ka ir iespēja pastāstīt, kā strādā tā pensiju sistēma, jo svarīgi, kad tu sāc strādāt, jau apzināties, kā tavi nodokļi ietekmē tavu nākotnes pensiju. Un tad ļoti, ļoti īsi Latvijā ir trīs līmeņu pensiju sistēmā, kur pirmie divi līmeņi ir valsts līmeni, tad teikt, trešais līmenis ir privātais un brīvprātīgais. Katru mēnesi mēs saņemam atalgojumu, un daļa no mūsu bruto atalgojumā aiziet tieši pensijas uzkrājumam. Šobrīd Latvijā tie ir 20%, kuri tiek dalīti starp pirmo un otro līmeni. Uz pirmo līmeni aiziet 14% un no bruto atalgojuma, un uz otro līmeni 6%. Tātad šie ir tie, kurus mēs caur savu kontu vispār nekad neredzam, bet tie automātiski tā kā bez nekādas mūsu līdzdalības jau aiziet uzkrājumos. Tas tiek paņemts no mūsu nodokļiem. Uh-huh. Pirms mēs saņemam algu kontā, šis jau ir noņemts un jau ir novirsīts. Un tie 6%, kuri aiziet uz pensiju otro līmeni, šī ir tā nauda, kura arī uzkrājas, ja, var redzēt arī atlikumu, var redzēt, cik daudz ir uzkrājas, un šo naudu jūsu izvēlētā ieguldījuma pārvaldes sabiedrība iegulda tālāk finanšu tirgos ar mērķi šo naudu audzēt un vairot ar laiku. Tāpēc, man liekas, ka svarīgi vispār izprast, kā šis strādā, un tālāk, protams, paskatīties, nu, cik daudz man tas jautājums ir sakartots. Kas ir svarīgi? Svarīgi ir apskatīties, kāds pensiju otra līmeņa plans jums ir izvēlēts, vai šis pensiju otra līmeņa plans ir piemērots jūsu vecumam. Nu, visvienkāršākais, protams, izvēlēties dzīves cikla pensiju otra līmeņa plānu, piemēram, mums Svedbankā ir tieši dzīves cikla pensiju plāni, jo tad sanāk, ka tu vienreiz veici tu savu izvali, pieņemsim, ja esat dzimis 1985. Gadā, tad izvalies pensiju plānu,
kurš ir piemērots cilvēkiem, kuri ir dzimuši pēc 80. Gada, un tālāk jau pa lielam tev nav jāuztraucas, jo pensiju plāns mainīs savu aktīvu īpatsvaru, balstoties uz to, kā mainās vecums tā dalībniekiem. Tātad vēlreiz, tātad divi pirmie līmeņi. Pirmais līmenis aiziet pa taisno un algas, bet ar to es neko nevaru darīt. Ja? Tur neko es neko nevaru darīt, un tā īsta nauda, viņa tiek izmaksāta šodienas pensionāriem. Tāpēc pensiju pirmais līmenis pa lielam ir valsts apņemšanas, ka tajā brīdī, kad tu pensionēsies, ka tad mani tad bērni, ja, tad tieši par tā, mani maksas labi. Jauni nodarbina. Otrais, tātad līmenis, tātad 6%, īstenībā tas ir diezgan daudz, ne visiem izdodās pat tā brīvprātīgi uzkrāt regulāri 6% no sava ienākuma, tā kā tomēr tur diezgan vērtīgi ir pielemt, ko ar tādu naudiņu darīt. Nu, protams, tātad padomā, ka absolūtais cipros, ja bruto alga ir 1000 eiro, tad 60 eiro mēnesi aiziet pensiju uzkrājumam. Un tad jā, mēs katrs sev var pajautāt, vai tiešām visi to 60 jā. Eiro aiz. Un tad to naudiņu nu, mēs savos kontos neredzam, tā būtība aiziet šo pensiju otro līmeni, un tas, ko tu saki, ir vērts paskatīties, tad to gan mēs varam pieņemt kaut kādu lēmumu, nu, kuru, kas viņu pārvaldīs, un nu, cik viņa augs, jā, ilgtermiņā. Jā, tas, kas ir mūsu pašu spēkos, ir izvēlēties pensiju otrā līmeņa pārvaldnieku un pensiju otrā līmeņa plānu. Un uz dotu brīdi mēs zinām, ka statistiski ļoti daudz cilvēku Latvijā atrodas nepareizajā pensiju plānā. Tātad tāda pensiju plāna, kas nav piemērots viņu vecumam. Pieņemsim, tu esi jauns, tev ir 25 gadi un līdz pensijai vēl paliek 40 gadi, bet tavs izvēlētais pensiju plāns ir pensiju plāns, kur nav akciju. Iekšā. Jā. Nu labi, un tagad tāds praktiskais solis, neko nezinu, kur ir mans plāns, kādā plānā es esmu, cik es esmu uzkrājuši, nu kas man vispār ir jādara, lai es tā kā saprastu, cik tad tur tēt ir uzkrājušies un kur tā nauda šobrīd stāv? Uz dotu brīdi šī iespēja pastāv ieejot Latvija LV, un Latvija LV var atrast tādu e-pakalpojumu, kur var apskatīties gan pensiju otrā līmeņa izrakstu, attiecīgi tu redzēsi, kāds ir tavs ieguldījuma pārvaldnieks un kāds tev ir izvēlēts pensiju plāns, un tu redzēsi, kāds ir bijis sniegums šim tavam uzkrājumam. Bet īstenībā šī, tātad 2024. Gada otrajā pusē, parādīsies tā brīnišķīga iespēja arī Svedbank internetbankā redzēt savu pensiju otrā līmeņa uzkrājumu. Tad nu, būs pavisam ērti, nevajadzēs meklēt to e-pakalpojumu Latvijā LV, bet varēs apskatīties uzreiz. Nu, un, protams, ja pašam negribas meklēt to informāciju Latvijā LV, dažreiz tas arī nav tik vienkārši to atrast, tad labs variants būtu atnākt pie foršajiem Svedbank finanšu konsultantiem, kuri gan paradīs, kur šo informāciju apskatīties Latvijā LV, bet kuri arī nokonsultēs uzreiz, kas ir tas vislabākais pensiju plāns, kurš ir piemērots tev, un arī palīdzēs tādu nelielu plānu pensijas plānošanai sataisīt. Nu jā, te man tikai jāpiemina to, ka, protams, tas nāca uz banku šajā mirklī attiecās gan uz iespējām pieteikties sarunai attālināti vai telefoniski vai video zvanā, tā kā noteikti jāizsver, nu, arī šīs iespējas. Nu, labi, Anželika, tagad, un cik tad bieži viņš ir reāli jāpārskat, ja mēs runājam, jo mēs tad daudz runājam šajā podcastā par budžetēšanu, par principiem, kā vajag izdomāt, kam tērēt, uz cik ilgu laiku uz priekšu, kā tad ir ar šiem te pensijas un atbilstoši tev par pirmo līmeni man nekas īsti nav jālemj, tur es tāpat neko nevaru pielēmt, bet pa to otro līmeni. Nu, cik te man bieži tur ir kaut kas jāpārskata katru gadu, katru mēnesi, katrus 5 gadus? Man ir jāpasaka laikam, ka pensijas uzkrājums ir ilgtermiņa uzkrājums. Un ja esi izvēlējies dzīves cikla plānu, tad es pat teiktu, ka pat reizi gadā to nav obligāti jāskatās. Nu, tas, ko tu varētu izdarīt, ir paskatīties tīri savas intereses pēc vai varbūt skatoties kopā uz savu finanšu situāciju šobrīd un plānojot nākotnes pensiju, tu varētu reizi gada apskatīties, cik daudz tika iemaksāts, kāds ir bijis sniegums, jeb ienesīgums pašam pensiju fondam. Bet tieši mainīt kaut ko, jo redzi, ka dzīves cikla plānam ir tas, tā priekšrocība, kad tieši tas aktīvu īpatsvars, cik daudz ir akcijas un cik daudz ir citi instrumenti, kuri varbūt ir mazāk riskanti kā akcijas. Tas aktīvu īpatsvars, viņš mainās līdz ar vecumu.
Un jo tuvāk ir pensijā, jo mazākam akciju īpatsvaram ir jābūt pensiju plānā. Tāpēc, ja ir izvēlēts dzīves cikla plāns, tad tu vari neuztraukties, jo ieguldījuma fonda pārvaldnieks jau par šo parūpēsies. Labi, vai tev nāk prātā vēl kaut kādas galvenās kļūdes, nu, ko pieļauj, teiksim, cilvēki domājot par savu pensiju uzkrājumu? Es domāju, galvenā kļūda ir par to nedomāt. Tātad tas, ko tu saki, jāpadomā un jāpadomā vienreiz, jāpaskatās, cik to naudiņa ir uzkrājusies, kur viņa atrodas, vai tas ir piemērotā plānā? Es domāju, ka ir svarīgi apzināties, ka valsts pensijas uzkrājums veidojas tad, kad mēs strādājam un saņemam ienākumus. Jā. Ja? Tāpēc, piemēram, ja ir tāda situācija, ka cilvēks nestrādā, tad arī uzkrājums pensijai neveidojas, ja? Un tad jo vairāk jādomā varbūt par kaut kādu privātu uzkrājumu. Bet, ja cilvēks strādā, tad vissvarīgākais ir veikt pareizo izvēli attiecībā uz pensiju plānu, lai tas ir piemērots tavam vecumam, un tur ir noteikts akciju īpatsvars, tas, kas būtu pareizais. Un tad, nu, ik pa laikam, ja tas ir dzīves cikla plāns, tad nu, noteikti ne biežāk reizi gadā var paskatīties, kāds ir tas rezultāts, bet mainīt bieži es noteikti neieteiktu, jo, kā es saku, tas ir ilgtermiņa uzkrājums. Ļoti labi. Un tad tu sākumā teici, tad ir trīs, nu tā kā jāsaka, tie līmeņi, nu teiksim, tie pensiju uzkrājumi par pirmo, otro mēs mazliet izrunājām. Trešais tad kas ir? Trešais ir beidzamais, ja tādu vairāk ceturto nevajag meklēt. Nu, katrs sev pats var izdomāt ceturto. Bet ko tu darītu klāt, ja, pie pensiju sistēmas, jā, bet pensiju sistēma mums sastāv no trim. Un trešais ir privātais, ja brīvprātīgais. Tur var veikt iemaksas jebkurš absolūti brīvprātīgā kartā. Tur jau var izvēlēties gan vienu, gan vairākus pensiju pārvaldniekus un vairākus pensiju fondus. Un, protams, kā tā galvenā priekšrocība pensiju trešajam līmenim ir tas, ka arī valsts ir ieinteresēta, lai mēs veidojam uzkrājumu pensijai un paļaujamies ne tikai uz valsts pensiju. Un tāpēc valsts mums piedāvā iedzīvotāju ienākuma nodokļa atmaksu uz veiktam iemaksām. Tāpēc pensiju trešais līmenis noteikti ir tas noslēdzošais solis, lai mēs pilnvērtīgi piedalāmies pensiju sistēmu un izmantojam arī visas tas iespējas, ko mums sniedz valsts pensiju sistēmā. Nu jā, un droši vien, ka tas, ko mēs arī redzam savu klientu vidū, nu, kad patiešām tāds ļoti jaudīgs tomēr ir nu, šī te kombinācija, kur jūs esat padomājuši par atbilstošu pensiju otro, uzlikuši regulāro maksājumu arī uz pensiju trešo. Es esmu ļoti priecīgi, tā skaitā par tādiem klientiem apzinīgiem, kā piemēram Paula, ar kuru mēs runājām vienā no iepriekšējiem epizodēm, pat 23 gados, ja tu uzliet šo regulāro maksājumu pensiju trešo līmeni, vienalga 10 eiro, 15, 20 eiro mēnesī, es domāju, ka tiešām viņa ieraugot 55 gadu vecumā, cik forši tas uzkrājums būs, viņa būs ļoti, ļoti pateicīga sev par to, ka viņa par šo laicīgi padomāja. Un tiešām jāsaka, tas tik ilgu laiku nemaz nepaņem to vienais sakārtot, un pēc tam tas strādā tavā labā, gluži veiksmīgi. Absolūti tā. Jā, un tad pat, ja esi sācis 20 gados ar minimālu naudas summu, tad gadi ies un arī tava finanšu situācija noteikti mainīsies, varbūt augsts ienākumi, tad noteikti ir vērts arī apskatīties, varbūt tu jau vari pacelt to iemaksu. Un jo vairāk sāks, jo ātrāk sāks uzkrāt, jo lielāku summu spēsti sakrāt, protams. Nu, labi, un es nevaru nepajautāt īpaši arī šajā podcastā, kur nu, tā lielā mērā, jūs jau dzirdat, manas viesas ir sievietes, un tā sieviešu finanšu veselība ir tā, kas mani nu, tā nodarbina visvairāk īstenībā. Kā tu redzi, vai, ja mēs zinām, nu, zinu, ka tu arī nesen esi padalījusies ar rakstu, pastāv šī atalgojumu plaisa, bet, nu, protams, ja ir atalgojumu plaisa, tad, nu, tabīgā kārtā droši vien arī tajās pensijās tur ir plaisa, un, ja tām sievietēm ir jādzīvo krietni, vai par laimi, vai, es nezinu, vienkārši statistiski, viņas dzīvo krietni ilgāk pa vīriešiem, jā. Ar 10 gadiem ilgāk Latvijā, uzkrājums ir vajadzīgs arī lielāks, jā. Nu, kā tu redzi, kāda tur ir tā statistika tieši tajā pensiju jomā? Tā plaisa vecuma pensijas apmērā ir absolūti reālā, un pat, ja mēs skatāmies jau uz šī brīžā piešķirtājiem pensijām, tad mēs redzam, tieši valsts piešķirtājiem pensijām, tad mēs redzam, ka
tur jau veidojas starpība starp tam pensijām, kas piešķirt vīriešiem un kas piešķirt sievietēm. 2023. Gadā tā plaisa sastādīja 4%, it kā nav daudz, bet tāpat, kad tu saki, ir jaņem vērā, ka tā atalgojuma plaisa eksistē, un 23. Gadā tā bija 18%, un tā turpinās ietekmēt. Ja. Tad ilgus gadus arī bija tā, ka Latvijā atrodoties bērnu kopšanas atvaļinājumā, uzkrājums pensijai tika veikts tikai no tā minimāla bērnu kopšanas pabalsta, kas bija un laikam joprojām ir 171 eiro. Un, bet no iepriekšējā gadā šī situācija Latvijā ir uzlabota, un šobrīd tas uzkrājums pensijai tiek veikts no visa bērnu kopšanas pabalsta apmēra. Un kā mēs zinām, Latvijā joprojām visvairāk tieši sievietes atrodas bērnu kopšanas atvaļinājumā, kas noteikti, okay, tiem cilvēkiem, tam sievietēm, kuri tikai ies bērnu kopšanas atvaļinājumā, šī situācija ir izlabota, bet tāpat laikā, piemēram, man, kura jau bija divas bērnu kopšanas atvaļinājumas, šī situācija jau vairs nevar tikt izlabota. Nu un vispār, ja mēs skatāmies uz sieviešu uzkrājumiem pensijai, tad bieži vien sievietes spēja uzkrāt mazāk, tieši daļ tā, ka viņi bieži uzņēmas rūpes par bērniem vai par kaut kādiem rādniekiem, un tas beigu beigās var radīt to starpību starp vīriešu un sieviešu pensiju. Un tieši tā, uz doto brīdi sieviešu dzīves laiks Latvijā ir par 10 gadiem ilgāks nekā vīriešiem, tāpēc sievietēm jo vairāk ir jāpadomā, kāda veidā viņi varēs sevi atbalstīt tieši finansiāli pensijas laikā. Laikam, jāpiemina, ir vēl viena lieta, kas man šķiet ir ļoti simpātiska. Savukārt, ja mūs klausās kāds uzņēmējs vai uzņēmējā, tad man liekas, ka šis te veids, kā arī darba devēja, var piedalīties tajā, lai veicinātu savu darbinieku tādu, tiksim, labāku finanšu veselību ar darba devēja iemaksām. Tad šajās te pensijās, man liekas, ir ļoti pievilcīgs veids, kādā veidā nu, palīdzēt tajā sabiedrībā šo te uzkrājumu kultūru veidot. Man jāsaka, ka nu, arī man personīgi un Anželika, protams, arī tevi ir ārkārtīgi paveicies tajā, nu, ka Svetbank grupā mums šī te pieeja ir ļoti izteikta un kad mēs kā darbinieki arī varam iegūt, teiksim, papildus šo te privilēģiju, ka mūsu darba devējs papildus iemaksā mūsu pensiju uzkrājumos un atkal, nu, it kā šķiet varbūt sākotnēji, nu, tā summa var nebūt lielas, vai tam būs nozīme, un paiet laiks, paiet mēneši, paiet gadi, un tu redzi, ka īstenībā tā summiņa ļoti, ļoti smuki krājās, un tas droši vien būtu, nu, arī viens no rīkiem, ko mēs gribētu aicināt arī Latvijā citas uzņēmējas izmantot kā veidu ne tikai, nu, tad, protams, šī te ikmēneša atalgojums un dažādi bonusi, bet patiesībā arī šī te kultūra par to, kā nu, darba devējs var veicināt tādu darbinieku interesi par ilgtermiņu uzkrājumiem un tostarp arī nu, šīm te foršajām labajām vecumdienām. Absolūti piekrītu. Nu labi, varbūt ir kaut kas vēl tāds, ko es aizmiršu pateikot un noteikti gribi pieminēt šajā te pensiju mazajā ieskatā. Varbūt pēdējais, ko es gribētu aicināt mūsu klausītājus apskatīties, būtu, vai visi ir veikuši savu izvēli attiecībā uz pensiju otrā līmeņa mantošanu. Kopš 2020. Gada Latvijā ir spēkā tas, ka pensiju otrais līmenis ir mantojams, bet joprojām jau 4 gadiem paejot, mēs redzam pēc statistikas, ka lielāka daļa no pensiju otrā līmeņa dalībniekiem joprojām nav veikuši nekādu izvēli. Ja nekāda izvēle nav veikta, tad gadījumā, ja persona nenodzīvo līdz savai pensijai, pensiju otrā līmeņa uzkrājums tiek atstāts valsts budžetam. Ja, tāpēc, ja tomēr cilvēks vēlās, lai tas uzkrājums paliktu mantojumā vai tiktu pievienots pie cita personas privāta pensiju kapitāla, tad arī Latvijā LV var to izvēli izdarīt. Vai atkal, ja pašam grūti to atrast un negribas tarēt laiku un pie reizes gribas pārliecināties, ka ir izvēlēts pareizais pensiju plāns, tad noteikti aicinu vērsties pie Svetbank finanšu konsultantiem. Paldies, Anželika, man liekas, paldies un ļoti ātra, bet vērtīgs ieskats, un kas atstāja iespēju to, ka tik daudz laika nemaz nav tam jāvelta, ir vienreiz kā jāsakārto, jāsaliek tā uz slēdēm tie pareizie finanšu paradumi, un tad tas jau strādā. Paldies tev liels par sarunu. Paldies.
Paldies, ka klausies Svedbank podkāstu par finanšu veselību. Ja tev patika šī epizode, iesaki to arī saviem draugiem un piesako mums, lai nepalaistu garām jaunākās epizodes. Vēlies ar mums sazināties, ierosināt kādu tēmu vai podkāstu viesi? Tad dari to Spotify jautājumu un atbilžu sadaļā, YouTube komentāros vai raksti mums Svedbank sociālos tīklos, Instagram un Facebook.